No 9. līdz 14. oktobrim Latvijā un citviet pasaulē jau 7. reizi tika atzīmētas Erasmus dienas. 6 dienu garumā Erasmus Plus projektu īstenotāji aicināja interesantus piedalīties dažādos pasākumos, lai uzzinātu par programmas sniegtajām iespējām, ieguvumiem un aktualitātēm. Arī Mākslas izglītības kompetenču centrs Daugavpils dizaina un mākslas vidusskola Saules skola piedāvāja plašu Erasmus dienu programmu, konkursu audzēkņiem, radošās darbnīcas, paneļdiskusijas un Erasmus Plus projektu prezentācijas. Pirms nedaudz vairāk kā 2 gadiem Saules skola kā vadošais partneris sadarbībā ar izglītības iestādēm Itālijā, Spānijā un Čehijā sāka darbu pie projekta Radoši cilvēki zaļākām pilsētām. Un likās, ka ļoti svarīgi runāt par tām tēmām, par kurām mēs visi domājam, par to, lai mēs dzīvotu zaļā, ilgspējīgā vidē, lai mūsu pilsēta būtu vidē draudzīga, tāda, kur cilvēki labi justos un kur viņi gribētu atgriezties. Un aicinājām par šo tēmu domāt arī skolas jauniešus, pie tam ne tikai rakstot esejas vai varbūt veidojot kādus praktiskos darbus, bet mēģinot veidot filmu, kas uzrunātu cilvēkus un kas stāstītu par to, kā viņi varētu ar savu pieredzi, ar saviem mākslinieka izteiksmes līdzekļiem uzlabot vidi un veidot to draudzīgāku, interesantāku un pieņemošāku. Projekta īstenošanas laikā Saules skolas audzēkņi kopā ar jauniešiem no Itālijas, Spānijas un Čehijas devās pieredzes apmaiņas un mācību braucienos, kur apguva jaunas iemaņas ilgtspējīgu vides projektu attīstībā, dizaina domāšanā un efektīvu video materiālu veidošanā. Es braucu uz Itāliju, uz Bergamo, uz skolu Fantoni, un mums tur deva meistarklases par dizaina domāšanu un par marketingu, kā pareizi pasniegt savu darbu, savu ideju. Un tas bija ļoti interesanti, jo mēs ļoti daudz komunicējam viens ar otru, komunicējam angļu valodā, latviski, krieviski, kam kā gribēs, mēs pat mācījāmies itāļu valodu, lai varētu vieglāk komunicēt. Un mums bija ļoti pozitīvs kolektīvs, atbalstošs, un tas palīdzēja mums vairāk atvērties un nodoties tieši dizaina domāšanai. Līdzdarbojoties starptautiskai jauniešu pedagogu un ekspertu komandai, projekta Radoši cilvēki zaļākām pilsētām rezultātā izveidota rokas grāmata, kur 96 lapušu garumā sniegti vērtīgi padomi efektīvas video prezentācijas veidošanai. Savukārt projekta laikā iegūtās zināšanas un praktiskās iemaņas jaunieši pielietoja, lai radītu kopumā 20 mācību filmas, kurās tie prezentēja ilgtspējīga vides dizaina projektus savām pilsētām. Saules skolas jaunieši izstrādāja 5 video filmas ar mērķi atdzīvināt Daugavas krastus, piedāvājot uzstādīt Daugavpils cietokšņa un Bruģu ielas promenādē oriģinālus vides dizaina objektus, ar kuru palīdzību plašāk tiktu aktualizētas tādas tēmas kā Daugavas upes ekosistēma, kā arī zivju resursu un ūdens augu daudzveidība. Neparastākais piedāvājums vides objektiem Bruģu ielas promenādē, kas izpelnījās skatītāju simpātijas, bija tematiskas kaķu skulptūras ar tām līdzās izvietotiem QR kodiem, kurus noskenējot tik viens varētu iepazīties ar informāciju par Daugavpils dzīvnieku patversmē mītošajiem četrkājainajiem draugiem, kuri meklē jaunas mājas. Jauniešu radošo pieju un piedāvātos vides dizaina risinājumus ilgtspējīgas pilsētas vides veidošanā atzinīgi novērtēja arī pašvaldības speciālisti. Pirmkārt, projektu mēs bija iedzīvināt jauniešos šo ideju, kas ir ilgtspējība, kas ir zaļais dizains, eko, un viņu izpratni, kā šīs te lietas realizēt savos dizaina projektos, mākslas darbos. Un šie jaunieši pēc būtības studēja dažādas profesijas, fotodizaineri, ilustrātori, grafiskie dizaini. Un, protams, viņi tas izpratni, kas ir vides dizains, kas ir vides objekts, protams, savādās katram. Un tā īstenībā bija sava veida kā bagātība, jo katra komanda piedāvāja savu piedāvājumu, viņš bija atšķirīgāks un īstenībā ar šādiem dažādiem projektiem pilsēta tikai var būt bagātāka un interesantāka. Gan pedagogi, gan paši jaunieši norāda, ka ilgtspējīga pilsētvide īpaši pēdējo gadu laikā kļuvusi par aktuālu tēmu. Savukārt Erasmus Plus programma ļāvusi Saules skolai paplašināt redzesloku un īstenojot projektu Radoši cilvēki zaļākām pilsētām gūt starptautiska mēroga pieredzi, lai izstrādātu ilgtspējīgus vides projektus, kurus ne tikai attīstīt audzēkņu diplomdarbos, bet arī pilnveidot un piedāvāt iedzīvināt Daugavpils pilsētvidē. Sižetu sagatavoja Daugavpils pašvaldības sabiedrisko attiecību nodaļa.